Hei, hei! Grandios pasākums bērniem un vecākiem Ķīpsalā! Izstādē bērnu rati, apģērbs, gultiņas, rotaļlietas, viss kopā un par labām cenām! Piedalās arī Latvijas ražotāji! Kaste Estekhallē, attīstošās spēles, TV studija, eksperimenti, sacensības, pilna halle bez papildumaksas un vēl slēpņošanas loterija, koncerti, atrakcijas! Nāc no 24. līdz 26. maijam Bērnu pasaule un Kaste Este Ķīpsalā!